Esi sveicināts, ceļotāji! Mani sauc Guna Ķibere, un es esmu Rūjienas kultūras un tūrisma centra vadītāja. Patreiz mēs atrodamies Rūjienas tūrisma centrā Japānas istabā. Interesanti var likties, kā tas ir Rūjiena, Latvija un Japānas istaba. Bet man ir neliels stāsts par to, kāpēc tas tā ir. Rūjiena ir sadraudzības pilsēta Japānas pilsētai Higashikavai, kas atrodas Hokaido salas pašā vidienē, Asahidakas kalna piekājē. Viņi sevi dēvē par fotogrāfiju pilsētu, un tas ir skaistās dabas dēļ. Viņiem tāpat kā mums Rūjienā ir 4 gada laiki. Un tādēļ viņi sevi dēvē par fotogrāfiju pilsētu. Viņi rīko dažādas fotofestivālus un Rūjienas vidusskolas skolēni, arī ir šī fotofestivāla dalībnieki. Higashikava ir skaista mazpilsēta. Par sadraudzības simbolu Rūjiena un Higashikava ir izvēlējusies ūdens pumpi, kas ir uzstādīts gan Rūjienas pilsētas centrā, gan arī Higashikavas pilsētas centrā. Vēl sadraudzības līguma Latvijai. Latvijā ir noslēgta Rīgai ar Kobi, un Rūjienai ar Higashikavu. Rīgai ar Kobi sadraudzības simbols ir pulkstenis, bet Rūjienai tātad ūdens pumpis. Galvenā doma ir tā, ka caur šo te ūdens pumpi, caur pazemi, mēs esam savienoti ar pazemes ūdeni. Un mums un mūs atdala tikai viena valsts, mums starpā ir tikai Krievija. Tātad mēs esam pavisam tuvu, bet patiesībā, lai nokļūtu Higashikavā, ir jālido ar trijām lidmašīnām, divreiz pārsēžoties un jāpavada gaisā vairāk kā 12 stundas. Mūsu tautu kultūras ir ļoti atšķirīgas, un tādēļ šī mūsu draudzība ir ļoti interesanta. Ik reiz, kad mēs dodamies uz Japānu kādā vizītē, mēs veidojam tādas kā radošās darbnīcas, un vienmēr interesanta darbnīca ir ēdienu gatavošana. Mēs gatavojam latviešu tradicionālos ēdienus, savukārt, kad Japāņi ierodas pie mums, viņi gatavo savu tradicionālo virtuvi. Un jā, mūsu liels izbrīns bija tas, ka Japānā nepazīst ne pelēkos zirņus, ne arī sākotnēji saldo krējumu. Un visgaršīgākais saldais ēdiens viņiem tagad liekas rupmaizes kārtojums. Liels pārsteigums bija arī lidostā, kad tieši manā koferī atradās 3 kg ar rupmaizes rīvmaizi, kuru tad arī pārbaudīja muitnieki, jo viņi nesaprata, kādu pulveri es vedu uz Japānas pilsētu Higashikavu. Nācās paskaidrot, ka es taisīšu saldoēdienu, un tas būs latviešu tradicionālais rupmaizes kārtojums. Nu, tagad arī Higashikavā ir nopērkams saldais krējums, un droši vien viņi arī taisa šo mūsu iecienīto saldoēdienu. Savukārt pie mums ir taisīts gan sushi, gan arī mochi. Un mochi taisāmo iekārtu jūs varat redzēt šeit. Mochi ir tādas saldas rīsa bumbiņas, kuras tiek gatavotas ar šiem darbrīkiem. Un rīsi tiek ielikti marlē un ar šo āmuriņu. Tad arī tiek sisti tikmēr, kamēr izveidojas salda rīsa masa. Un tad izveido tādas bumbiņas kā mazas košļenītes un ēd kopā ar drupinātiem riekstiem un ogu mērcītēm. Tas arī ļoti garts ēdiens. Japāņi savukārt mums ir iemācījuši arī vadīt un izbaudīt tējas ceremoniju. Un katru gadu Rūjienā, kad zied sakuras, mēs arī piedāvājam cilvēkiem baudīt šo te tējas ceremoniju. Rūjienā ir iestādīts 90 sakuras, kas ir atsūtīts no Higashikavas pilsētas. Savukārt, Higashikavas pilsētā ir iestādīti 30 baltie smaržīgie ceriņi no Rūjienas. Arī šeit ir interesants stāsts, kā šie augi nokļūti vienā te otrā pilsētā. Tika šie augi sūtīti ar diplomātisko pastu, un viņiem klāt nevarēja būt neviens grams no augsnes. Tātad viņi visi tika noskalot, ietīt atsevišķā iepakojumā un 3 dienu laikā nogādāti attiecīgajās pilsētās, kur tad arī svinīgi tika iestādīti. Jā, nevar būt visi izdzīvoja, bet lielākā daļa tomēr zied un priecē parkā mūsu cilvēkus un arī pilsētas viesus. Un ik reiz
kad notiek rujienā sakuras ziedēšana, tad mēs izsludinām arī tādu kā akciju, ka var braukt šos ziedus aplūkot. Rujienā Japānas istabā jūs ieraudzīsiet kimono kolekciju. Un es pat varētu teikt, ka man liekas, ka tā ir lielākā kimono kolekcija, kāda vispār ir pieejama apskatē Latvijā. Šī kimono kolekcija ir īpaša ar to, ka to ir dāvinājuši Higašikavas cilvēki. Viņi ir šos kimono mums atdevuši kā dāvanu, un tie ir viņu dzimtas kimono. Pēc šiem kimono var pateikt gan cilvēku statusu, gan arī no kura reģiona ir nācis šis kimono. Ceļotāji, man tev ir jautājums. Kas ir Rūjienas un Higašikavas pilsētu sadraudzības simbols? Tas ir vides objekts un atrodas Rūjienas pašā centra laukuma vidū.